skriet uz zemes ātrāk. Hip, hip, urā! Tā kā papīriem prikoli nebeidzās. Kuģis konteinerā vieta, izkraušana Lietuvā, dokumentu atmuitošana. Esiet sveicināti manā kanālā Artūrs Miškinis. Kā redzat, aiz muguras man ir piekabe ar busu jau pielaists, tūlītās startēšu es uz Klaipēdu. Jā, tātad šī sērija ir, kā jau komentārā bet aprakstā redzat, mēs dodamies pēc 38. uz Lietuvu, kas auto no Lietuvas, no Amerikas, pareizāk sakot, caur Lietuvu. Šodien ārā ir 4. jūlijas, pagājis jau paši redzat, cik daudz laika. Pa ceļam jums pastāstīšu, kā man jau ir gājis pa šo laiku, kārtot papīrus, cik tas ilgi aizņem, un parādīšu, kā es savākšu mašīnu. Un vai es savākšu mašīnu, to jau jūs redzēsiet. Tā kā pietiek mūdēt, bliežam, kāpjam iekšā. Tā kā es domāju, būs interesanti. Man pašam interesanti, kā izskatīsies tas auto. Pirmā iespēja filmēšu, kādā stāvoklī ir un kā kārtosies dokumenti. Un jāpačukāšu priekšā. Tagad arī pie manis var pasūtīt mašīnu no Amerikas. Viss, maucam. Jā, tas kaut kā izstāst. Nu tā, tagad mēs iebraucam Lietuvā. Elējas pusē, un līdz galam palika 230 km, tā kā pa ceļam varēšu jums pastāstīt sīkāk, kā man gāja iet ar kārtošanu. Gandrīz ne tur iebraucu, tā likās. Tagad braucu, vēl priekšā 176 km, gandrīz 2 stundas, es domāju, 2 stundas arī būs, jo ap piekabes normāli pabraukt nevaru, un tādā ziņā 130, 140, jo tur būs bāns. Bet ne jau par to iestāstu. Tagad var mierīgi pastāstīt, kāpēc es nopirku tieši 38. BMW. Divi iemesli. Pirmais ir tas, ka kaut kas bija jāpaņem, lai Amerikā patestētu, kā tur viss notiek uz savas ādas. Saprastu, cik ātri, cik vienkārši, cik sarežģīti, kā tas notiek, un kaut kāds galvenais, cik tas viss maksā. Un lai jums varētu piedāvāt iespēju un piedāvāt iegādāties mašīnas Amerikā. Jo Amerikā jums tas interesanti, var redzēt, un tur ir lielāks iespējas nopirkt kaut ko varbūt lētāk, savādāk, foršāk, un, protams, arī iegrābties. Un arī iespēja kaut ko arī man nopelnīt. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc es nopirku mašīnu Amerikā tagad. Otrs iemesls, kāpēc tieši 38. tas ir mans, varētu teikt, bērnības sapnis, jā. Vienreiz jau mēģināju viņu piepildīt pagājušajā gadā, kad es nopirku 38. Tie, kas seko, man redzēja, ka es vai viņu izsolē, no klienta paņēmu, tas viņu no viņa nopirku, un no viņa man beigās vēl palika tas 2 ciparu numurs, kurš ies uz šī 38. BMW. Bet man nepatika stāvoklis, gribējās kaut ko tādu svaigāku, foršāku, un cerams, ka šis būs labāks. Bērnības sapnis tas ir man jau kopš, man bija kādi 10, 15 gadu tajā laikā, pat 10, 12 gadu vecumā, kad viņi tikko iznākuši žurnālos bija, vēl tie žurnāli, kur tagad ir populāri, jo TikTokā liek video, kur sludinājumu bildītes, cena, cik maksāja. Man arī bija tādi žurnāli tajā laikā, vecāki nodarbojas ar to mašīnu tirdzniecību, bija gan vācu žurnāli, gan latviešu žurnāli. No turienes es griezu ārā tos BMW 7. sērijas un līmēju bloku tādās kladēs, arī taisīju savus virtuālos plačus un tā tālāk. Tā kā tā, jā, tas bērnības saka, man patika vizuāli, kā viņi izskatījās, vienkārši bomba, likās pats labākais BMW, kāds ir uztaisīts. Gan nekāds arī luksus klases, limuzīna klases auto, attiecīgais gados arī jābūt arī attiecīgiem komfortiem un daudz interesanti fakti par to auto arī ir daudz jau to zina. Tas ir otrs iemesls, kāpēc es nopirku 38. Tā kā tā, un kā man gāja ar to pirkšanu un kas man šodien plānojās. Šis vispār video diezgan sākums tāds daudz muldēšanas, maz darbības, bet nekās priekšā būs arī darbība, kad jau būšu pie mašīnas, vismaz tā es tā ceru. Tātad, kā jūs jau iepriekšējā daļā redzējāt, ka nopirku es mašīnu aptuveni 11. aprīlī. Viņa nosāk viņam tirgošanai, bet šīs beigās paliek man, jo es otru, ko sev gribēju.
nepaņēmu. Jā, mēnesi, kamēr nomaksāju, piegādāju līdz ostai, atradām vietu konteineri, nevis savējo lasīju, ko pačukstēt, nākamais video būs daudz interesantāks. Tālāk iekrāva kuģī viņu 10. vai 11. maijā. Iekrāva tas jau mēnesi pagaida kopš pirkšanas, jā. Un plānotais laiks, ka vajadzēja ierasties kuģim Klaipēdā, bija 14. jūnijas. Kuģis, ka nedēļu aizkavējās, kaut ko ilgi stāvēja pašā savannā jeb Amerikā. Līdz ar to ierašanās laiks bija plānots vēlāk, un viņš ieradās 21. jūnijā priekšā Jāņi, kamēr visus konteinerus izkrauja, turpu šurpu. Viņu izkrāva, nezinu, vai konteineri un no konteinera mašīnu, un besīju, nu nāfīgi tā, uzreiz tu braukt nos. Un es nepārkāpju. Un nebraucu lēni. Nu labi, tas ir cits stāsts. Visi tās lietas, un tagad tu bremzē, 70 dzīve, un tagad bremzēs. Besī. Nu, un 1. jūlijā konteineri izkrāva, un uzņēmums, kas izkrauts, kas palīdz papīru sakārtot, uzrakstīja man uzreiz, sākam papīrus kārtot, kārtojam, bet kā tas kārtojam, tūlīt pastāstīšu tālāk. Zināju, ka nebūs vienkārši, tāpēc paņēmu cilvēkus, kas palīdz to darīt, un tas ir daudz vieglāk, bet tik un tā, bet ne bez prikoliem. Tātad par prikoliem, atkal bremzē. Es jau kamēr te braucu ar jums pļāpāju, jau esmu Klaipēdā, apstājos pēc kafijas un tātad pastāstīšu jums, kā man gāja to muitošanu. Pirmdien man uzraksta muitnieki, pareizāk sakot menedžeri, kas palīdz sakārtot visu muitu. Atsūta jau iepriekš, ko vajadzēja, aizsūta visu papīrus. Un tad pirmdien viņi man raksta, ir izkrauts, bet vajag vēl kāds papīrs. Kāpēc? Viņi man iepriekš nevarēja pateikt, ka tie papīri būs vajadzīgi, es esmu vainīgs, ka es tos papīrus neatsūtīju. Ir ok. Aizsūtu. Tad vienā papīrā viņam nepatika, nepietiekami daudz informācijas bija. To es sakārtoju. Tad viņi man izraksta savu rēķinu, tur viss kārtībā, viss kā plānots, viss kā vajag. Un tad pats svarīgākā problēma. Problēma tāda, sekojoša. Plānotā muitī bija jābūt 280 eiro. Izraksta rēķinu, ka man jāskaita uz muitu Lietuvas 980 eiro. Kāpēc tik dārgi? Tad sazinājos ar tiem darbiniekiem, viņi saka, klāt jāmaksā PVN. Nu, tas ir skaidrs, visiem ievestējām precēm jāmaksā PVN. Ja jūs kā privātpersona pirktu, vestu, kārtot papīru šeit, ok, samaksājat Lietuvā PVN, braucat Latviju, taisat certifikāciju, nepieciešams un tā tālāk. Bet es kā Latvijas uzņēmums, PVN maksātājs, man ārzemēs PVN nav jāmaksā. Man viņš jāmaksā tikai Latvijā, kad es pārdošu mašīnu tālāk. Līdz ar to, ja es samaksāšu Lietuvā PVN un pēc tam tirgošu Latvijā mašīnu, man sanāks otrais maksāt PVN. Līdz ar to tas neiet cauri. Tas ir pretlikumīgi, divreiz maksāt PVN. Nu, pie viņiem nokārtot to nevar. Sazinājos es ar Latvijas daļu, kas man palīdzēs Latvijā, kad atnāks man nākamā mašīna. Jā, starp citu, uz nākamā mašīna nāks uz Latviju. Viņi man palīdzēs. Es sazinājos ar viņiem, saku, ved pie mums, kārtosim Latvijā visu. Tā kā sakārtoju to, ka tagad būs eksporta, bet tranzīts. Tranzīta papīri viņam būs, ka es no Lietuvas vedu, tagad no Lietuvas muitas vedīšu uz Rīgas muitas noliktavu. Un muitošu tad tālāk jau Latvijā. Tā kā atmuitots viņš man vēl nav, bet cerams pie mašīnas es tikšu. Tā, ja jūs esat uzņēmums, kas vēlās pats atvest, nopirkt Amerikā mašīnu, atmuitot Lietuvā, nemuitojiet, muitojiet Latvijā. Tas ir pagaidām mans ieteikums. Kā man ies, to jau mēs redzēsim tālāk. Tā kā tā, vai es negribat vispār to čakarēties, vienkārši pasūtat pie manas mašīnas, atsūtat linku, kuru gribat nopirkt likmi, pārējo visu palīdzēšu sakārtot. Labi, maukšu tālāk tagad. Pāris kilometri palika, braucu pēc papīriem un tad jau uz nākamo lokāciju pēc mašīnas. Reku man
jāpiebrauc pie tādas adreses, kārtot kur jau pilns ar amerikāņu mašīnām, traļiem vai aizmugurē daudz pabrauc garām. Tā mēs nopirkosimies, iespējams, te kaut kur šai stāvvietā stāv arī mūsu 38. un mans. Nopirkosimies tagad šeit un iesim laikam jau uz ofisu šeit. Kur visādi pikapi. Kā man tie pikapi patīk, ej tu nost. Interesants pasākums, man pagaidām patīk. Pagaidām es apmierināts, neskaitot to, ka nav atmuitots. Jā. Opa, nopirksimies šeit un iesim meklēt tur, kur tiks pie papīriem. Labi, mikrofonu tagad nelikšu, lai mazāk blatoties, kā saka. Nu ko, ejam meklēt. Reku traļi viss, tur noliktavas kaut kādas. Ejam meklēt ko papīrus. Cerams, filmē kaut ko te varēs, kaut ko nevarēs, te jau redzēs. Nu ko, iegāju iekšā, ātri man iedeva mapīti, neko parakstīt, neko savācām papīrus, jo iepriekš visu es ar sarakstēm visu bija nokārtojis. Jā, pat muitošanu paliek tā PVN tiesas jautājums, kas un kā. Mācīšos, darīsim vēl, bet tas jums pagaidām neko neietekmēs. Tas vienkārši man papildus vēl pagaidām darbiņš. Bet domāju, sūtīt Latviju būs labi. Man iedeva tagad adresi, uz kuriem braukt, un lielajām noliktavām. Šeit tas nav, citās noliktavās. Braucam pakaļ mašīnu un beidzot redzēšu. Mašīnu es dabūju, juridiski. Nu ko, ievadīt navigācijā no šejienes 17 km 20 minūtes. Te maziņā noliktava viņam kaut kāda, kur kraujās jau elektriskais F-150. Būtu benzīnīgs, būtu interesantāks. Kur viņam te noliktava pirmā, jau amerikāņi te Rīgas kādu es gribētu, kur stāv arī bomba. Bet nu šī gadījumā visi te kraujās, ņēmās, viss kustība ir, bet pieļauj domu, ka tur būs, kur es braucu, būs kustība lielāka. Maucām! Nu ko, tuvojamies, pēc navigācijas kaut kur šeit ir jābūt manam BMW. Pa foršu ceļu jābrauc, es esmu noliktavā. Man amerikāņi teica, ka Latvijā, Lietuvā esot baigi piepildīties, tās noliktavas pārpildīs, tāpēc viss tik ilgi arī notiek. Bet vēl kaut kādās salīdzinoši čukņās, tas noliktuši mašīnas lekur, tiek iedeņē mēs esam, un tas ir ceļš no Palanka, nu, labi saka, tas lielā šosejai, Palanka, Kraipēda. Mums ir otrā noliktava. Vai kur te vēl tā izsagaņā? Nē, tikās pēc karjera var. Normāls poligons. Graftariem, redzēt kā grāb durvis. Jauna mašīna bija, ne? Jau mehānismi ir nomainīja, bet mazāk palika, bet grāb tāpat. Cik mums tur dziļi laiks laidīs iekšā, nav zināms. Kur te mums jāiet? Te mums kaut kur cipa ir. Nu, ko meklējam? Teica, ka iekraut arī varēs palīdzēt. Manā gadījumā es gribu pats uzbraukt. Laivas, traļi, viss te normālās mašīnas. Reku tas Kadiljaks, starp citu, kurš bija manā konteinerī laikam, 61 un mūsu beigās. Paskatīsim. Mēs nopirkosimies šeit un domāju, iesim ar kājām meklēt. Translāvija. Nu, laikam šitā ir tā noliktava, mējam meklēt. Tā ir viņu noliktava, tas ir, kas konteiners krauj ārā. Kur atveda vienu konteineru, viņi to kraus ārā, laikam, tas jau no ostas tā pa vienam vete, nav brīnums, kāpēc tik ilgi. Kur ir Bembijs, ieraudzīja BMW, kur stāv. Iestādes kamera veiksmīgi ir. Labi, ejam jautāt. Cerams, ka varēs pats braukt ārā, nevis, kas saka, nevis ar kariku kraus, pietiks viņa kariku kraut. Mums varam piebraukt tuvāk. Jā, piebrauksim tuvāk, lai nav, tu baigi jāvizinās. Kur tā viņa karikiem krauj virs un nos. Un tāds mašīnas arī, kur nodedzas. Jaunais džips. Tu vēl vien noliktavs un tā tālāk. Jā, tur konteiners krauj ārā, bildē viss, ko ienāk. Nezinu, redzat, neredzat. Tās bildes, ko man arī internetā bija pieejamas. Es pēc tam varētu salīdzināt ar Latviju kā ir. Kā viņš viņam krātās, lai nenokrīt.
Oi, cik sāpīgi. Man sirdkandīs apstājās. Nevarēja viņš no sāna pacelt. Kā viņu mētāja? Ej, tu nost. Iet uz zemes ātrāk. Tā jau baigi sēdevēt. Еще. Вот тогда. Спасибо. Спасибо. Čau. Nu, ot. Čau ģimenē. Sveicien Latvijā. Zini, dzīvē labāks iespējas viņu. Cerams, nav nomituši sačakarējuši vai kā savādāk. Bet, nu, brīnišķīgi daudz labāks te nekā bildēs bija. Būs jāpastam uz priekšu nedaudz, lai man vieglāk būtu braukt. Jānostropē. Forši senātās prieks bijis par mašīnu. Kaut kas jauns. Bagažnieks ciet. Virves pieliktas. Jāapskatās atslēgas vēl. Atslēgas man svarīgākais. Atslēgas rekurnieši viss kārtībā. Paņemsim. Smažo pēc veca bembja ādas. Griezti nav tik traki. Bagažnieki tas te. Ir labi. Šito es patīrīju. Būs labi. Labi, jāsabildē. Sabildēšu un strapēsim. Pabrauksim uz priekšu. Paņēmu boosteri, lai es varētu neitrālajā ielikt biku uz priekšu. Moši pabraukšanu vēl. Kas to, lai es zinu? Pamēģināsim, ne? Man tāda beigta aķīte, cik es saprotu, tur nekas nesanāks. Pielaist viņu, es domāju. Bet mēs neitrālējā mums varēs ielikt. Nu, ķau! Jā, beigts aķītes. Bet mēs neitrālējus mēs ielikām. Neripo nekur. Ekrāns gļuko, bet nāptas dara tā tevis varbūt. Jo tā. Labi, stumjam uz priekšu, kamēr var. Es tikko sapratu, ka es tā lahanul s***ēt, o tāds lašārēs s***ēt. Visu 10 reizes baudīju vai paņēmu. Astropis, kurš paņēma, Tauregā palika. Es tā ceru, ka es kļūdos. Bet es nekļūdos. Vienīgā stropi, kas man ir, tas ir smieklīgi. Un jāiet tagad traļiem prasīt, mums pārdos kādu stropi. Papados, bļaļ. Blin, paveicās. Riktīgi paveicās. Dabūju veselas divas stropes. No lietuvieša, viena šofera, visi bija ar mieru palīdzēt, bet nebija nekā līdzi. Šim bija līdzi, liekas, iedeva, pārdeva. Es iedevu vairāk, viņš negrib vispār naudu ņemt, iedevu. Gribēju 20 iedot, nekādīgi, saka, piečuku, beigās pie 10 eiro. Iedevu, tā kā jā, bet priecīgs par aparātu, rektīgi skaists, smuks, lukturs, jānomaiņa svaigākus. Tā jāskatās miglinieki, kas tur par certifikācijām un tā tālāk priekšā. Visu pieštrapēšu, un tad jau Latvijā parādīšu, kā ar šo mašīnu ir. Bija, kas resiņu uzzina. To varēja būt riktīgi. Kā jūs domājat? Es domāju, ka sanāk to šitādu stropi aizvest līdz mājām. Vai viņš tomēr aizlidot? Šits, man liekas, nestrādāja. Viņš nebūs atslēdzies gan jauki. Salaspils! No hip hurā! Ārā ir 4. jūlijas un beidzot 38. ir mājās Salaspilī. Nu, gandrīz mājās. Kā jau teicu, viņš jau nav pilnībā atmuitots. Īsti mājās viņu vairs nedrīkstu, tā kā pārnēkšķņos mājās un tos es tālāk stāvēt muitā. Bet tur jau papīri kustās uz priekšu un labi un veiksmīgi tiks tur atmuitos. Tā kā cerams, tuvākās dienās viņš būs jau mājās.
Bet nu šokars jums parādīšu jau sīkāk par to mašīnu. Sveicieni Salaspilī. Gan jau tagad BMW domā, nē, kāpēc man pa pusi planētu pārveda projām no foršās Amerikas, tagad kaut kādā bedrē Latvijā, pa ziemas sāļi. Bet viņš nezina, kur nokļuva. Ziemas sāļus neredzēs. Nu redz, atzina mājās, jau paspēja pielaist. Neko vairāk darīt gan nevaru, nedrīkstu, kā jau teicu, viņš jau nav atmuitots. Būsterni sāka nelece. Vēlāk izrādījās, ka aķīs nebija pieslēdz zaķi, viņas gardīgi miris. Ar būsteri smuki pielece. Viss smuki rūts. Noņemot būsteri, rūts, ieslēdz gaismas noslēdz. Tā kā aķīs galīgi beigas, bet pasūtīšu jaunu, kamēr muitojās atnāks. Tā kā rūts, dzirdat, nedzirdat. Riktīgi smuki plusi rūts. Tā kā viss bija baigi forši. Jā, no kasikiem, kas ir zināms. Šis bija, to kopertā sačkarēja. Bet tas jau bija bildēs kopertā. Dažās bija, dažās ne. Viņi pārvedot ar kadiku sačkarēja. Šitais tas viss ir drošībai atstāts. Kad cēla augšā, reku te kaut kāds kāsis, varēs nopulēt varbūt tās. Rokturs derēt nokrāsot, ir redzēt. Bet tas tu piesienās sīkumiem, jā. Lūk, tur jānopulē vai jānomaina aizmugurē. Kāds milzīgs bagažnieks. Papēd. Paskatīsimies, kas tur darās. Apakšu paskatāties. Vispār bez rūsas, tik smuki ideāli. Vienkārši, tas man priecē stāvoklis. Bez rūsas, vispārībā. Tāda viss ideāli. Pagaidām nekur rūsu neredzot. Protams, bet kur ir Anets netīšs miltis. Viss ideāls tāds. Tā kā būs ļoti labi gribās nomazgāt visu, bet tagad nedrīkst. Rītdien vedam no rīta uz muitu, atmuitosim uz beigām. Šeit reku krēslā, tas kāsis, nobraukums 235 tūkstoši jūdžu, kaut kur virs 300 kilometriem. Uz doto brīdi ņemot vērā, kā ķīts ir beigts. Mūzika skan, kaut ko tumbat čirkst, ekrāns mirgo, nepūš krāsnes, ventilātors šitais. Pikseļi tur nedeg. Polion, tas ir pagaidām viss, ko es esmu atradis. Un es zinu, ka viņam kļūda ir, kad neiet tālāk pa trešo robu, bet trešajā rovā brauc. Vai kārbā beigts, varbūt kārba beigta, varbūt kāds devējs beigts, varbūt derēķīši. To mēs rītdien redzēsim. Jā, reku. Man rāda 4., 3., 2. robs. Jā, tad kaut kas tur būs. Kaut kas būs par kļūdu. Bet to mēs redzēsim vēlāk, kad atmuitosies, piesaiksim pie kompē, visu apskatīsimies. Viss. Pamēģināsim vēlreiz. Ieslēdzam gaismās. Pagaidiet, ieslēgšu sev. Un viņš noslāpst. Sapratāt? Prikoli, jā. Atslēga pagaidām viena. Uztaisīsim otru. Tāda kārba. Kaut gan man likās, ka faceliftiem jābūt bija jaunā tipa kārbā šitā piecinieci. Tā. Tik daudz vietas aizmugurā vienkārši. Ideāli. Protams, komplektācija varbūt gribētos labāk, bet labāk sliktāku komplektāciju, bet toties šādi bez rūsas, ne? Piekrītat? Tāds. Ir oficiāli, principā, es mājām gandrīz vai pēc nedrīkstēju viņu. Tā. Tā kā arī atmuitošu, vai kad būs mājās, tad tie būs jāplaist. Tā kā papīriem prikoli nebeidzās, braucam muitot, tas izstāstīja, kāpēc. Un parādīšu, kad atmuitosies, atplaistīsim, un tad ķersimies nākamajā video, būs jau svarīgākā lietas certifikācija un reģistrēšana. Es mēģināšu uzlikt lādēties, kaut gan šaubos, ka viņš kaut kā ņems pretī. Pat esmu pārliecināts. Labi. Jauna diena, bet turpinās vecās lietas. Tagad esam Latvijā, tuvojamies muitas noliktavai, mēģināsim atmuitot Latvijā. Braucam iekšā, skatāmies, kas te notiek. Galvenais gribējām vēst uz pašu muitu, bet tad krafters ar visu pusu tur palikt, viņi nevarētu kraut nost, kamēr neatmuito visu. Kur te braukt, laikam šeit, pēc veiza rāda. Cerams, ka es īsti adresi atbrauc. Signāls spēja, jā, adresi īsta. Iebraucu noliktavās, tagad atdevu papīrus, jāgaida, ka muita atļaus kraut nost. Nokrausim nost, atstāsim, tad viņi jau muitos tālāk. Pagaidām tās process plānojas. Sēžam gaidam. Kā redzējāt, bijām muitas noliktavā, atstājām 38. viss papīrus. Tagad samaksāts viss ir. Jau tu uzrakstīji, cik jāmaksā, viss tā kā bija plānots. Tā kā tagad gaidām, ka viss būs gatavs un brauksim beidzot uz muitu pakaļ.
Patīkama ziņa. Tikko zvanīja no muitas, jeb tas brokers, kas man palīdz visu sakārtot, pagājušas 3 stundas, un mašīna ir gatava, var braukt pakaļ. Viņa ir atmuitota, tā kā, jā, piekdienā es tiku pie mašīnas, varēšu aplaistīt un nomazgāt, un tad parādīt jums, kas un kā, un izstāstīt ir izmaksas. Ļoti labas ziņas Latvijā momentāli. Labi, es jau papīrs vakar nosūtīju, līdz ar to jau vakar sākās process, bet tā pusdienas laikā, principā, viss tika sakārtos. Protams, tas ir veiksmes faktors arī. Tā kā, jā. Ne tā kā Lietuvā. Ne, Lietuva arī viss zolīdi, bet not likautu maksā to pavēnu, kas nāk, tas maksā beigās 2 reizes. Vai nu sajūgs nokšu un kārba jāmaina, bet nu tas bija gaidāms. Neiet tālāk vai? Šīt kepens neiet tālāk. Man uzkāpt uz gala. Uzkāp uz gala. Mēģināsim abi uzkāpt. A kā tad tālāk? Pagaidi, mēs paēdām pusdienas. Nu kā? Pagaidi, es nevaru uzkāpt. Nebūs. Viņš nekustās. Cik te viņš ir smags? 2 tonnas. Viņš ir garš. Dirs vēl lejā pēc. Dirs ir viņam lejā, jā. Vēl jāapdabūt 40 centimetrus priekš. Gan es te tagad neko nenokrīt nekas. Stūri taisni vismaz, ja kas ripos, tad lai ripo taisni. Man nepatīk šitādas skečīgas lietas. Nabaga 38. reāli nokļuvis Latvijā, un viņam vēl šitā jācieš ir. Ir virsā. Nu ko, beidzot tas ir noticis. 38. ir mājās. Jā, jau paspēja noskalot, uztaisīt pirmos testa braucienus. Tā kā prieks nereāls, kā jau teicu, tas ir mans bērnības sapnis, un šito es sastāšu sev. Tagad šovasar pabraukāšu tāds, kā ir. Pa ziemu nebraukāšu, par nākamu gadu redzēs, vai stāvēs tikai pasākumos izbraukāšu, vai reāli arī ikdienā ar viņu braukāšu. Tā kā parādīšu nianses, kas viņam ir, gan tehniski, gan vizuāli. Un tad jau viss pats interesantākais būs, pa cik kas ko maksā. Pirmais rekur, ko es jums rādīju bildēs, kopartā no sākuma nebija, bet tai pašā laikā kopartā arī bija defekts. Viņi tur sačakarēja. Lukturi ir nomatējušies, tos es jau atradu pa 55 eiro gabalā jauni stikliņi tos nomainīs. Vai atstāšu chromu, vai liksim šadavu, tos nezinu, domāju, ka atstāšu. Diskus jau esmu noskatījis 19-niekus. Tā, kas tā, starp citu, viss ir oriģinālā krāsā, izņemot kreiso spārnu, tas ir krēsots. Krāsa ir vai Alpina Vais, negaidīti to, ka viņš ir riktīgi dzidris foršs, riktīgi svaigs auto. Tā, ejam aizmugurē, kas mums te bija aizmugurē. Aizmugurē arī lukturis derētu nomainīt, sākumā pamēģināšu nopalēt. Priekšā aizmugurē mazie numuri, rakstiet komentārā, jums patīk mazie numuriņi vai patīk Eiropas stils. Vēl skatīšos, nestrādā. Nevar attaisīt ar atslēgu, viss strādā kā vajag. Tādas sīkas niansītes, ko pataisīt. Aizmugurē ir bardaks vēl, neesmu netīrījis, neko tas stropes, ar ko viņš tu karējies gaisā. Jā, viņš ir papliks, nu tādā ziņā. Ir komforta sēdekļi un piekaramie grieztie zvaigžņu vietē. Jau sarunāts, jau pieraksts ir, pāršūsim. Gribētos, lai aizmugurē regulējumie sēdekļi būtu, galdiņi un tā tālāk, bet visu jau nevar gribēt. Un rekur arī jānokrāso būs rokturi. Tāda svaigāku skatu prasītos, bet to jau pie mūsu slavenā krāsotāja viss ir sarunāts. Šomēnes jau vedīsim. Salonā nobraukums viņam ir 220 jūdzes, kaut kur tā bija. Diezgan dzīvs. Iepriekšējais saimnieks ir no 2007. gada, 77 000 jūdzes bija. Standarta plasmasiņa šīs.
Tā, ko vēl varēja pateikt tehniski? Nestrādā ventilators, jeb salona apsilde, kandiška nepūš. Un ekrāns radio to skan, to neskan, un ekrāns mirgo un nerāda. Un pats svarīgākais, pats lielākais defekts ir kārba. Kārba ir tā, ka ieliekot dreivā, viņš no sākuma tā kā negrib saslēgties, un kad saslēgties, tad uzreiz polē. Vai attiecīgi tā kā baigi slīdētu. Ot viens no tiem variantiem. Nu, redzēs, mēģināsim nomainīt kārbā eļļu, jo ir arī noplūde. No kurienes eļļas noplūde, arī skatīsimies. Tā kā esmu riktīgi apmierināts, parādīšu, kas vēl motortelpā darās. Gribētos it kā skaņu skaļāk, bet viņš ir riktīgi klus motors. Redzēsim, kāds būs patēriņš. Reku motortelpa, bija akumulators beigts, jau to nomainījām, viss muki kārtībā. Tā kā šeit viss ir savs, no apakšas ir noplūde, to taisīsim. Tā kā tā, labi, jāiet iekārtoties aizmugurē krēslā, un tad jau jums izstāstīšu, kas cik man ir izmaksājis. Nu, kā jums man zvaigžņu lietus? Tātad zvaigžņu debesis, ne zvaigžņu lietus. Tātad izstāstīšu jums, cik man šis auto ir izmaksājis. Tā, īsumā nopirku izsolē pa $1300, un šeit ar PVN viņš man tagad nostājies gandrīz 4900 eiro. Tas ir tāds super uz ātro. Jā, starpība ir liela. Tātad sīkumā nopirkot pa $1300 likmi, kopartam samaksāja $1700. Piegāde līdz ostai, iekraušana ostā, dokumentu sakārtošanu tajā galā, kuģis konteinerā vieta, izkraušana Lietuvā, dokumentu atmuitošana, visa tā padarīšana. Izmaksāja tātad 1500 ir piegādes, 330 ir izkraušana šeit Lietuvā, 150 dokumentu kārtošana, man vēl 150 klāt nāca, tāpēc, ka es muitoju Latvijā, kā es jums teicu. 300 bija pati muita, tie 10% no mašīnas vērtības, un 21% PVN, jeb šī gadījumā 700 euriki PVN. Un vēl pa 150 eiro man bija tas ceļš, ka es braucu uz Klaipēdu pakaļ. Līdz ar to dotajā brīdī 4830 eiro. Plus vēl būs loģiska certifikācija, par to es parādīšu jums nākamajā video, kā tas ies, cik tas maksā. Un vēl kaut kāda remonta, es ceru, ielīs 6000 eiro, un viņš man nostāsies. Varbūt pat lētāk. Es domāju, ka pat krietni lētāk būs. Tā kā par tādu cenu, tāds 3.8 bez rūsas dzīves eksemplārs, esmu riktīgi apmierināts. Tā kā tā, un tagad jāķeras pie svarīgākās lietas. Aizmirstu piebilst to, ka pie manis tagad var pasūtīt arī mašīnas no Amerikas. Tā kā droši sūtiet linkus no Koparta.com IAAI. Cik tas izmaksā? Tātad ir mašīnas bids plus Koparta izmaksas, tas ir mainīgais. Atkarībā no atrašanās vietas līdz ostai, tas ir arī mainīgais. Bet no ostas līdz Latvijai vai Lietuvai tas izmaksā aptuveni 1500 eiro plus PVN. Nedrīkst aizmirst arī to, ka pie mašīnas vērtības nāks 10% muita un 21% PVN. Mans pakalpojums par šādu pakalpojumu būs sākot no 500 eiro par mašīnu. Ja mašīna ir dārgāk par 5000 eiro, par katriem 5000 eiro, 250 eiro klāt. Cerams, ka varēja to saprast. Droši jautājiet, zvanat uz WhatsAppu, centīšos visiem atbildēt. Un tagad tiešām ķeramies klāt pie svarīgākās lietas. Aiziet! Nu ko, tikko nomazgāta mašīna var aplaistīt. Bieži es nelaistu mašīnas, kā saka, bet šis ir tāds svarīgs brīdis. Pirmais auto no Amerikas, bērnības sapnis, auto priekš manis, tā kā 3 svarīgi faktori. Nu ko, lai labi kalpo, gan jau izšaut nemācējušas, neesmu tu darījis. Un ko? Aiziet! Un tagad lapsenes lidos. Priekā! Paldies, ka skatījāties šo video, cerams jums noderēs. Es baudīšu mašīnu. Tā kā tiekamies nākamajos video, nākamajās daļās. Spiežam laiku, komentējam, sekojiet. Čau!